mācu, jēgas nekādas. Tikai kliedz savam Pēterītim, bet tagad pasaki, ko tu esi savā dzīvē izdarījusi tādu, lai tu varētu lepoties, lai tu uz visas globālās ainas iekļūtu, teiksim, Ginesa rekordgrāmatā. Tā jau man vajadzēja varbūt pirms Gagarina vai Tereškovas kosmosā aizlidot, a varbūt vajadzēja pirms Mendeļējeva sistēmu nosapņot. Sen jau viss par vārnu. Stop! Kosmos, tev ir aizgājis gar degunu. Tur tev vilciens ir aizgājis. Cecīt, načšķur, domā Jā. Jaunu nomināciju. Nu, kādu nomināciju? Man visi rekordi sen sasniegti. Pieci bērni jau dzemdēti, vīrs man ir, kādi man vēl rekordi? Kas tad ir par rekordiem? Tu tikai cep savas kokletes no rīta līdz vakaram vāri, tikai savus zupas kaklus. Bet globāls, kur rekords? Es saprastu, ja tu vēl būtu to kotleti izcepus, teiksim, savu pagalma lielumā. Nu tad jā, tad es to vēl saprastu. Ja teiksim, noorganizējusi, piedalījusies, uzvarējusi sīpolu mizlošanas konkursā. Liecēsim mierā, Rozālī. A ko tad tu pati necepi un nevāri? Un ko tu pati sīpolus nemizlo? Nesaprotu. Man, Cecīt, tas nav jādara. Man ir sava nominācija izdomāta. Kāda tad tev nominācija? Cecīt, es gribu iekļūt Ginesa rekordu grāmatā, kā sieviete ar vislielāko skaitu vīriem. Rozāli, tad jau tev no jaunības vajadzēja sākt, varbūt uz vecumdienām iekļūt ar... Ot, nu redzu, par ko tu tagad smējies? Man par visu ir padomāts. Vispirms es nodzīvošu līdz 120 gadiem. Tas nozīmē, ka man vēl ir laiks 70 gadi. Katru gadu pa vīra? Nē, pa diviem vīriem. Cik es būs? Nu? 140! Lūdzu! Un tagad pasaki, kura tad mani globālajā ainā apsteigs? Rozāli, tu atceries toreiz īrijā ar Reini un Sandru tu biji? Garām Ginesa alus brūzim staigāji. Nu, un kāds tad tur tev bija no tā labums? Vai kas sevišķi? Tepat Latvijā kādu brūvelīti būtu atradusi? Vai repus krīveru konfektes, gotiņas garšīgās varētu? O tās varētu Ginesa rekordu grāmatā ierastīt. O tev tikai ēst un dzert un ēst. Es runāju, Cecīt, par globālām, par lielām lietām, par lieliem rekordiem, sasniegumiem, un tu par ko? A man reku Pēterīts jau šašliku sep dārzā, redzēt? Kur rekords? Kur rekords? A mums šodien ir kalasu jubileja, un man bērni sabraukuši, mazbērni, starp citu tavus ar esmu uzaicinājusi. Kur? Reku, paskaties, mašīna apstājās, Līgiņa jau piebrauc ar Kristapu, un mazie Mikus un Emīls rekordgāvju ar manu dāļu. Paldies, ka negāžās atkal. Nu jā. Oj, klausies, ar ko mēs te stāvam? Mūsu bērni paga. Mīrs kā ar rekordiem? Skatos es uz tevi, Ceci, un es nevaru saprast. Tev tikai rekordi, tikai Gives. Mūsu vīrs gaida, bērni gaida, mazbērni gaida. Kur tu ķēmājies? Edvīns ar gaidiem ar rekur atbraukuši, un Reinis ar Sandru ar bērniem ar... Nu, tik sāksies, ejam! Nu, tik sāksies, Zaiga, kā jaunībā mīlas kaus pilns. Ik diena man šķita tik maiga, pār mani bija debesi un zils. Tā bija visskaistākā dziesma, ko jaunībā dziedājām mēs. Tik karstu, kā mīlas liesma, ko atmiņas līdzi man nes. Kā galvā tas lakatīs zilais,
aiz mežiem kā saustra riedis, kā jaunības mīlas kalns pilnais, ar dziesmu šo kopā diets. Caur mūžu kā eņģelis baltais, kā čaka miglā asarots loks, kā ūdens rozes zieds saldais, au kuklis dziesmotais koks. Jā, gadi aiziet kā stirnas, kā dzēvis jau ozolā kaļ, un griežas un maļ gadu dzirnas. Ar dziesmu nāk Rozenštrauts atpakaļ. Atkal mums jāsāk viss no sākuma. Pareizi, pareizi.
Šajā dziesmā gan jauns, gan vecsiedenas. Bet tu man, Indra, labāk pastāsti, kā tu toreiz tik jauna būdama pie tā seniora Rozenštrauha dziedāt tiki? Un tādas lietas tu prasi man. Tu taču pati visu tik labi zini, par visiem, visu. Nu jā, es zinu, bet tu man labāk, Indriņi, izstāsti. Nu pārstāsti, nu kā tev izdevās toreiz ar pašu Eduardu Rozenštrauhu sadziedāties un kļūt tik populārai, ka šajā ziņā tu varētu mēroties pat ar valsts prezidenti. Es labi dziedāju. Es vienkārši rasmiņ labi dziedāju. Un viss. Es arī labi dziedāju. Bet neskapēc mani par solisti viņš neizvēlējās. Es toreiz savā Annas muižā. Nu tā dziedāju, tā dziedāju. Gotiņas klausījās. Margrietiņas plauka. Un vakaros jaunie puiši nāca klausīties. Kas tik skaņi gavilējis. Un tās Rozenštrauha dziesmas es visas zināju. Pirmā biju, kas kaimiņu godībā stās spēlē. Tālūk. Zini, kas ir Asma? Lieta ir tāda, ka es dzīvoju Rīgā un tu kur? Savos biezajos Latgales krūmos. Pilsētniece, asoba pribļežonnaja. Sevišķi pietuvinātā. Starsti, starsti tālāk. Laikam jau jauna skaista bija. Kājas no ausīm auga, minīši līdz nabai. Es rasmiņu džinsās skraidīju. Tiem večiem tajā vecumā tādas naivās smugulītes patīk. Tev var, jā, es saprotu, tev ir taisnība. Var būt šajā jautājumā. Nu jā, bet zini ko, zinam mēs tās jaunās meitenes. Nekādas pievienotās vērtības. Ielien vecajam sirdī un šis tik aplaimo. Nez vai toreiz bija vairāk par astoņām klasēm pabeigusi? O, es rasmiņu toreiz biju pabeigusi konservatoriju un operetes teātrī nodziedājusi galveno lomu. Ha, ha, ha! Zinām mēs... Mākslinīkus. Jā, nē, izglītība. Kāda tev toreiz varētu būt izglītība? Tu stāki konservatorija. Augstākā. Aha. O, paprasti tautai. Mums deputāti un ministri bez izglītības sēž. A, tu ar augstu. Deputāti, ministri jau var. Bet saproti, es esmu māksliniece. Un māksliniekiem profesionāliem ir ļoti daudz jāmācās. Tā. Nu vēl trakāk. Mēs zinām māksliniekus. Paskaties, kā šodien fabrikā tik kādā vajag iestāties, kādu škandālu uzrīkot, traukus aplēst, pudeli, pamuti uzdot. Zem pareizā paladziņa palīkst. Un tad viss kārtība. Tad var ilgi spīdēt. Var tik toreiz ar tevi nebija kas līdzīgi. Bet var nemaz nestāstīt. Es tāpat visu zinu. Mēs tautas modrā acis visu redzam un dzirdam. Režisors pateica tā, uzlaidiet uz skatuves suņus, kaķus un bērnus, un mākslinieki var iet mājās. Tā, es tā desmit kopus darīju, bet jā, jā, jā. Redzi, Rasmi, es jau tev pašā sākumā pateicu, neprasi neko man, ka tu jau tāpat visu zini. O, Indri, paga, nu nāc vēl parunāt. Par ko? Klausies, runā, ka jūs ar Rozenštrauhu Amerikā esot bijuši, no? Jā, Rasmi, vai tu nezināji divas reizes un Kanādā arī? O, bet interesanti, a kā tu ar vietējiem aborigēniem runāji? Sveiki, biedri aborigēni, vai varbūt hello, kamrīd aboričens? Rasmiņ, un cik tad tev bija geogrāfijā, ko? 5. Tas ir 10 balvu sistēmā. Nu, ne, tad 5. O, 5 balvu sistēmā, bet tātad tev ir jāzina, ka aborigēni nedzīvo Amerikā, bet Austrālijā. Nu kāda starpība, kur tie aborigēni? Te pat ar kādu var atrast. Bet vienā ziņā jau tev, protams, ir taisnība. Redziet, tu būtu izlasījis manu grāmatu.
Jasmīna Baltais mana mūža, tad tur tu būtu saņēmusi atbildes uz ļoti daudziem jautājumiem. Un ap mūsu vārdiem vienmēr ir bijis skandāls. Un tāpēc es uzrakstīju dziesmu, ko es tā arī nosaucu. Skandāls. Nu tad klausīsimies. Dzied Indra. Lakatiņš un ūdens rozes zied, bet tavas dziesmas tautā gājušas un iet. Nodziedi lūdzu to dziesmu, kuru tu pirmo uz skatuves apnesi pēc atgriešanās. Lūdzu. Viena no manām vismīļākajām dziesmām Austras kuiņa Eduards Rozenštrauks. Atstātā ostas meitene.